skatītāji, mēs jau esam ēterā. Līga Leitāne, mūsu viesa, jau sākusi runāt. Kā jau jūs redzat, mēs esam pieci. Kārlis Krēsliņš, Raimonds Rublovskis, Juris Maklakovs, es Marlēna Pirvica, stūrītī paša augšā. Līga Leitāne, mūsu viesa. Līga Leitāne ir ekonomiste, finansiste, uzņēmēja, Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes lektore un pētniece. Kā jau jūs droši vien esat redzējuši un dzirdējuši, cienījamie skatītāji, Līga Leitāne bija tā, kura mums cīnījās par otrā līmeņa mantošanu. Tas ir tā, es pareizi pateicu. Pensijas otrā līmeņa mantošana. Tā ir mums Līga, bravo, paldies Līga, ka jūs esat cīnījusies par šo te, ko sen jau vajadzēja. Šodien gribu sākt varbūt tā neordināri. Nolasīšu jums vienu citātu. Nepievilaties, Dievs neļaujas apsmieties, jo ko cilvēks sēj, to viņš arī pļauj. Kāpēc sāku ar tik skarbu vārdu nepieviļaties? Cienījamā latviešu tauta, ja jūs domājat, ka esat maza nācija, tāpēc, lai pasargātu sevi un izdzīvotu, nododot kaimiņus, tā mums bija Latvijas okupācijas laikā, vai ne? Taču rezultātā tas latviešus nepasargāja. Šodien Latvijā ir globālo tanku ienākšanas laiks. Veic to pašu politisko represiju. Obligātā kārtā vēršoties pret mūsu skolotājiem. Viena skolotāja pie Pēteriem jau aizgāja. Līdzjūtība tuviniekiem. Diemžēl, jo obligātums bija, redziet, svarīgāks par brīvu izvēli. Lai miera labad, lai, tikai lai mums liek mieru. Nepievilities, neviens nebūs pasargāts. Tiesu eksperte Ilze Jurča jau iepriekšējā sarunā par ārstiem, pedagogiem, sociāliem darbiniekiem un pārējiem jau mūs brīdināja. Vakcinācija nenotiks un tas neattieksies tikai uz pedagogiem, ārstiem un darbiniekiem. Kā jau jūs redzējāt, likumā ir komats un aiz tā seko. Ko var papildināt ar katru dienu klāt pie komata? Kā tas tiek darīts? Mums jau ir pieredze. Liela pieredze ir arī mums Līgai Leitānei saistībā ar likumiem un to grozījumiem un arī pārējiem Kārlim Krēsliņam, kurš bija kādreiz deputāts un Raimondam Rublovska kungam. Arī bija sava veida pieredze un ļoti labi zina, ko nozīmē komats. Tad lūk, šodien mēs parunāsim par šiem komatiem. Kā jūs zināt? Kā lai nu saka? Nodevīgs solis no mūsu valsts, vai kā to nosaukt? Man trūkst vārdu saistībā ar obligāto vakcināciju, ka gandrīz vai vienbalsīgi nobalso vieni, no kuriem mēs absolūti nebijām gaidījuši. No tie taču par nacionālām vērtībām, nu taču tie ir par latviešu tautu, par latviešu kultūru, identitāti un valodu. Un te pēkšņi vienbalsīgi es vēl saprastu, ja daļa nobalsotu pret vai par, bet visi izņemot Aleksandru Kirsteina kungu. Man tas bija dziļa vilšanās, teikšu godīgi. Līga Leitāne, sāksim šodien ar jums. Kā jūs redzat šo te balsošanu? Ja godīgi sakam, tad šobrīd es jau vairs nebrīnos absolūti ne par ko, jo pirms iepriekšējām saimas vēlēšanām daudz, kas tika solīts programmā, kā rīkosies un kā stimulēs un atbalstīs mazos uzņēmējus un kā rūpēsies, diemžēl
ar savu balsojumu. Šis nav vienīgais balsojums, bet ar nodokļu reformas balsojumiem tika izdarīts tas, kas stājās spēkā ar 1. jūliju, un par ko ārkārtīgi, kā saka, pilnu sirdi ir gan mākslinieki, gan radošo dažādu profesiju pārstāvi, gan mazie uzņēmēji par šīm minimālajām sociālajām iemaksām tieši tagad, kad bija tik un arī vēl aizvien tomēr ir visdažādākie ierobežojumi, un neskatoties uz to, neredzot to patiesību, tika nobalsots par. Es šo visu balsojumu skatos kā gribēšana būt pie varas. Visiem līdzekļiem. Un, jā, nu visiem līdzekļiem sēdēt uz noteiktiem krēsliem, būt pie varas. Nu, kā savādāk to, jo šī gadījumā tas ir vienkārši viens no balsojumiem. Es nedomāju, ka šobrīd vairs īpaši šie cilvēki vairs īpaši analizē un domā dziļāk vai izvērtē arī gan par, gan pret, gan šīs nu, diskusijas iekšējās, kas normāli ir, ka jebkuram cilvēkam pie kritiskās domāšanas ir jābūt gan šaubām, gan arī gan par, gan pret, gan šaubas, gan tajā brīdī, kad ir jābūt dažādam šim viedoklim. Un cilvēks ir normāls tajā brīdī, es atļaušos teikt tā, normāls tajā brīdī, kad viņš gan kādā brīdī saka jā, gan kādā brīdī saka nē. Ja? Un viņš saka, nē, es, man tomēr ir šā šaubas, un es tomēr varbūt tomēr domāšu savādāk. Mm-hmm. Bet šeit ir tas vienotais balsojums, no acīm redzot, tā, kā jau koalīcijā. Ja? Mēs neko citu nevaram gaidīt, tas vienkārši ir, kā saka, kā tramvajs braukt, tā tramvajs braukt. Ja? Bez analīzes, bez domāšanas, bez jebkādiem iespējams pārlikšanām, jo tā būšana pie varas ir izdevīga. Nu, un tas ir arī viss, tā ir atbilde. Te, manuprāt, nav nekādas vairāk citas būtības, vienkārši būšanā cerībā, ka tas viss nākotnē pēc principa, ka cilvēkiem esot īsa atmiņa un cilvēki atceroties tikai 3 mēnešu garumā, nu tad pēc 3 mēnešiem visi jau būs aizmirsuši. Ja? Nedomāju, ka tas tā būs un līdz ar to un daudz ko es domāju, ka pēc šiem visiem notikumiem pēdējiem, kas ir un kas vēl būs, es domāju, ka viena daļa sabiedrības krietni vairāk atcerēsies un ilgāku laika periodu atcerēsies. Protams, nekad tā nav un bijis un nebūs, ka visi atcerēsies, bet viena liela daļa, nu kā saka, ļoti nopietni pārcilās un pārdomās, ko darīt nākamajā gadā, kad būs jābalso noteikti, par mūsu pievienojos. Nākamajiem saimas deputātiem. Ja? Tā kā šī gadījumā es nedomāju pat, ka viņi būtu iedziļinājušies īpaši visos par un pret jautājumus. Vienkārši, kā saka, jo tas ir vienkārši vieglākais ceļš. Līga, paldies! Sveikmiņā cilvēki, mēs esam kopā ar Edgaru Tavaru no Zaļo zemnieku savienības. Mēs kā konservatīvs spēks skaidrīja visiem, gan vakcinēšanas faniem, gan nevakcinēšanās faniem, pasakam, ka Zaļo zemnieku savienība balstās uz argumentiem, nevis uz emocijām. Un mums ir savi argumenti, kurus arī personīgi ir izklāstīja arī attiecīgajā komisijā. Mans kolēģis Bergmaņa kungs uzdeva daudz argumentus, kur mēs par šo jautājumu runājam. Un gan pa Zviedrijas modeli, kāpēc Zviedrijā nebija ierobežama, bet šī saslimstības un mirstības procentuālais ir daudz savādāks. Kāpēc netika slēgtas skolas? Kāpēc galu galās komisijas sēdi konstitucionāla tiesība eksperti nebija ieradušies un nesniedz atbildes? Kāpēc galu galā izglītības zinātnes ministrijas pārstāvji un skaidri gaiši neatbildēja uz jautājumu, vispār neatbildēja uz jautājumu, kā vesels pedagogs ar derīgu COVID-19 nulukā veiktu testu, viņš var apdraudēt pārējos, kas ir it kā vakcinēti un tam līdzīgi. Šajā pašā balsojumā mēs redzam, ka 13 cilvēki nebalsoja. Tas bija ar 10. no rīta. Mēs redzam, ka no ZZS 3 cilvēki nebalso. Ko tas par nozīmē, ka deputāts nebalso? Iezinājos ar saviem kolēģiem. Es zinu, ka mums vienam kolēģim tajā dienā E-saimā varbūt lasīja arī bija ziņas, ka bija daudz tehniskas problēmas. Un tie, kas sakoja saimas sēdē līdz, kad jau no sākuma tika izsludināts pagarinājums,
Tāpēc, kad bija šai programmai, kurā darbojas, kurā caur kuru var palaist e-saimu, kur saimas deputāti autorizējās, bija problēma, bija nepieciešams updates, un daudz to updateu nebija uztaisījies iepriekšējā vakarā, tāpēc varbūt nebija ieskatījušies saimas e-pastā vai arī tajā e-pastu būzumā milzīgajā. Cik laika iepriekš tas e-pasts atnāca par to, ka jātais atjaunājums? E-pasts bija atnācis iepriekšējā dienā, es tev precīzi nepateikšu laiku. Tas nāk, šis ir viens no svarīgākajiem jautājumiem vispār sabiedrības laikā, varbūt par šo gadu visu, varbūt vairāk. Un jautājums bija, un lai to nobalsot, sanāk, deputātiem nācās veikt atjaunājumus, un nevis to mācēja, līdz ar to... Nevis to mācēja, un tur slēdzās klāt IT speciālisti. Citi izmēģināja, citiem saka, jo tas e-pasts tā doma bija tāda, ka var rasties problēmas ar e-saimas darbību. Cits iegāja, nu, ka saimas sēd nestrādā, un šī iet e-saimā, jau, klausies, man viss strādā, acīm redzot, man tas updates jau ir. Bet tas tajā brīdī, kad sāk strādāt pirmās minūtes, tad vienkārši vai izmet ārā, vai tad nerādās kāda balsošanas loga, vai tu neredzi nec bildi, vai arī rādās erors, kā kuram bija problēmas. Un dabūja daudz taisīt šo update. Šobrīd jau ir dažādas versijas par to, ka tas varētu būt speciāli izveidots. Ja tu uztaisi tādu update, kur nevisprot veikt, tad reāli tu var kontrolēt to, kur deputāti nobalso, kur deputāti nenobalso. Es personīgi šaubos, jo tur bija vairāk saistīts arī ar Googles funkciju, un es neizteiktu tādu. Es nevaru izslēgt, protams, tādu teoriju, bet es negribētu nodarboties ar sazvērstības teoriju. Tas tikai jautājums, vai tas ir iespējams? Teorētiski, protams, tas ir iespējams, bet tas jāatiecas uz visiem. Un tu nevari, jo tas updates visiem bija vienāds, un visiem bija iespēja... Nu, teiksim tā, es esmu programmētājs, ja es to saimu taisītu, es varētu izdarīt tā, ka šis updates uz dažām IP adresēm, uz dažiem datoriem strādāt, uz dažiem nestrādāt. Un es varētu ieslēgt pēc vajadzības, tāpēc tas vispār liekas, kā tā e-saime strādā, tas ir pilnīgi absurds, tā kā tas daži var nespēt pieslēgties un visi viņi neskatāt balsojumā, nevis kaut kas tiek pārcelts, nevis kaut kas tiek risināts, bet vienkārši tiek izmests laukā. Ir bijis labrākā, ka es esmu bijis saimas sēdē visu dienu. Esmu debatējis, uzstājies, ziņojis par likumprojektiem un beigās man atnāk, ka es neesmu piedalījies saimas sēdē un es dabūju rakstīt paskaidrojumu. Tad nākšais ir pēc šī balsojuma, kurā nobalsoja 32 pret 47 partis, nozīmē, ka tas stājās spēkā un tas tika nodots komisijai. Es biju gaidījis, ka komisija to nedēļu tā kārtīgi izskatīs no visām pusēm, bet pēc dažām stundām skatos komisija jau gatavs lēmumus, jā, mēs atbalstam, jā, mēs tagad aicinām, lai tas kļūst par steidzamības kārtā virzīts priekš, un 8. Vakarā jau notika. Tas nozīmē, ka steidzamība nozīmē, ka būs 2, nevis 3 lasījumi. Un tā komisijas sēda notika, es precīzi nepateikšu to laiku, bet indikatīvi kāds 3 stundas gāja šī komisija praktiski šo vienu jautājumu. Un komisija arī bija gan ministrs, bija gan dažādi ministrija pārstāvi, Latvijas darba devēja konfederācijas, ap citu, kur atbalstīja šī likumprojekta iniciatīva. Vispār virzība, tas man nedaudz pārsteidz, jo es zinu, ka Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamerai, kas ir lielākā uzņēmēja organizācija, ir bišķiņ cits viedoklis, bet nu labi, tās ir sabiedriskās organizācijas. Un tas, ka ministrijas atbalsta, tas mani nepārsteidza, man pārsteidz visi tie argumenti. Tu minēji par to steidzamību. Kā tieši tik pamatot tā steidzamība? Ar to, kad ir jāatsāk skolas un ka nedrīkst vilcināties, un ka tas ir viņu prāt viens no argumentācija, ja nekļūdos no tieslietu ministrijas, kas pirmie izskanēja ar šo steidzamību, ka nedrīkst 3 lasījumus slīpēt to likumprojektu. Un uz mūsu jautājumiem, tā skaitā maniem jautājumiem par to, kā vesels pedagogs, kurš sev zinām apsvērumu pēc nav izvēlējies vakcinēties, vai viņam trūkst informācijas, vai viņam ir bažas, vai viņš ir lasījis dažādas... Galu galā viņš, iespējams, ir izlasījis arī visu šīs iespējamo blaknu sarakstu. Viņam var būt bailes. Kā cilvēks, kurš ir vesels, bet atnāk nulle kā jaunu testu, kā viņš var apdraudēt pārējos? Būt slēgtas skolas? Nu, nē, ja viņš kaut ko apdraud, viņš var apdraudēt teorētiski tikai un vienīgi pats sevi. Arī komisijā, bet izglītības ministrijas pārstāvji par nepieslēdzās un iedodējušiem jautājumiem. Es piedalījos komisijas sēdē, bet es neesmu šīs komisijas loceklis. Loceklis mans kolēģis, bijušais aizsardzības ministrs Raimonds Bergmans, kurš īstenībā arī dzirdēja šīs ciniskās atbildes, un tur nebija absolūti nekāda argumentācija arī šajā jautājumā. Un tur mēs jau komisijā varēju šo jautājumu
apturēt. Uzklausot. Okay, labi, tad pastāstīt. Šitā pat ir... Koalīcijas komisijas locekļu vidū un koalīcija paņēma virsroku šajā jautājumā. Tas nav, nebija pārsteigums, tā nav pirmā reize, ka koalīcija, tāpēc, ka viņa fiziski ir vairāk, bet visa opozīcija un mans kolēģis Raimonds Bergmans pēc šo jautājumu uzklausīšu saprata, ka nekāda konstruktīva saruna arī šajā jautājumā nebūs. Un... Tā kādreiz pats jautājums par to nebalsojumu, ko tu minēji, nu, es varu saprast, tas varbūt cilvēcīgi, ka cilvēks kaut kur ir un viņš nevar pieslēgties, bet es domāju, ka tam nedrīkst tā būt, ja, teiksim, cik ir cilvēki iecēluši deputāti par tautas pārstāvi un, teiksim, nobalso par šito likuma projektu, ka tāpēc, ka vienam deputātam planšeta nestrādāja vai viņam nebija dators tā kā vai ūdeninstalēts, un tas taču ir ārprāts. Nu, kā vispār kaut kas tāds ir pieļaujams mums valdībā būs saimā? Es tev piekrītu par to e-saimu, tas tiešām ir ārprāts, un cilvēki vēl neredz vispār, kas notiek komisijās. Komisijās mēs pat neredzam, arī e-saimā mēs šo cilvēku fiziski neredzam. Kā tu pats redzēji, mums ir bijuši gadiem, kur mēs redzam, ka deputāts neatrodas, kur viņš atrodas, bet fiziski balsojums notiek. Un tas ir diezgan rupšs pārkāpums. Bet punkts divi ir tas, ka mēs neredz nezinām, vai vispār tas ir viņš, kas balsoja. Nu jā, tāpēc to... Varbūt tikpat labi, kas var atnākt partijas funkcionārs savāk no visiem darba dators, lūdzu ielgojoties, un es te balsošu par visiem. Nu, tieši tā, tas ir... Teorētiski, praktiski... Vajag visiem atgriezties saimu. Jo ātrāk, jo labāk, un šobrīd nav ārkārtas stāvoklis. Gudrātie kolēģi, obligātās vakcinācijas potenciālie ieguvumi neataisno tās radītos riskus. Jāņem vērā, ka balstoties uz Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodi biedrības mājaslapā pieejamo informāciju, vakcinācija tikai 50% gadījumā pasargā cilvēkus no atkārtotas saslimšanas. Papildus tam tiek novērots, ka kumulatīvais saslimstības pieaugums valstīs ar augstu vakcinācijas aptveri, kam līdz šim nav nekāds izskaidrojums. Neviens arī nav centies to skaidrot, kāpēc tā tas ir. Un ņemot vērā manis teikto par neskaidriem obligātās vakcinācijas nosacījumiem, šāda pieeja rada šķietamas drošības risku vakcinēto darbinieku saskarsmei ar nevakcinētiem klientiem. Piemēram, veselības aprūpes iestādēs. Šī lēmuma tūlītējas sekas ir veselībai bīstamu situāciju daudzumu palielināšanās, balstoties uz nepatiesu drošības sajūtu. Šī lēmuma pretiesiskums, nesamērīgums un radītais veselības drošības risks neatsver obligātās vakcinācijas aizstāvju iecerētos ieguvumus. Gudrātie kolēģi! Es aicinu jūs neatbalstīt šo likumprojektu, pat neļaut šim likumprojektam ienākt saimā, tikai paskatīties. Tas ir tāpat kā ielaist vilku, aitu, kūtī, tikai paostīt gaisu. Šis likumprojekts ir apkaunojums saimai. Es gribu uzsvērt, ka šodienas balsojums par likumprojektu nodošanu aizsardzības komisijai nav viss tikai tāds paskatīšanās balsojums, bet tas pēc būtības nozīmē jau deputātu konceptuālu piekrišanu šī likuma projekta būtībai vai arī attiecīgi noraidošu attieksmi. Jo šo likuma projektu nav iespējams labot ne ar kādiem līdzekļiem. Nav iespējams mīkstināt iespēju cilvēku atlaist no darba. Šo likuma projektu var labot tikai izslēdzot visus šos pantus, kas tajā ir salikti. Ņemot vērā to, ka ir ļoti daudz emocionālu argumentu šobrīd ap visu šo vakcinācijas tēmu, un šie emocionālie argumenti pārsvarā tiek lietoti tieši šīs te obligātās, ja piespiedu vakcinācijas aizstāvju pusē, es gribētu mazliet pieskarties dažiem no tiem, jo ja mēs runājam par obligāto, ja piespiedu vakcināciju, šī vārdu spēle ar tādu melošanas pieskaņu, ko mēs dzirdējām arī attiecīgi šī gada sākumā, kad Pavļuts un Kariņš mums meloja, ka vakcinācija būs brīvprātīga, šodien nozīmē tieši piespiedu vakcināciju. Jo cilvēka iztikas līdzekļi
iztikas līdzekļu aizliegšana iegūt cilvēku iztikas līdzekļu nozīmē to, ka cilvēks tiks lemts iznīcībai. Un ja cilvēks nevarēs saņemt pamatpakalpojumus un ja cilvēks nevarēs saņemt iztikas līdzekļus, tad tas nav nekas cits kā vienīgais piespiedu vakcinācija. Ja mēs runājam par sabiedrības drošību, kas ļoti bieži šajā gadījumā tiek pieminēta vakcinācijas gadījumā, tad kā būtu, ja mēs šo te risku un ieguvumu apsvērums tiešām izanalizētu pamatīgi, kā to pēc būtības prasa labas pārvaldības principu, jo tas, kas šobrīd skan, ir tikai tādas tukšas frāzes, kurām nav piepildījuma, arī nav nekādas jēgpilnas analīzes, ja mēs runājam tieši par gan ieguvumu analīzi, gan riska analīzi. Sāksim ar to, ka PCR testi šobrīd šo testu kļūdainība un šo testu uzskaitījums joprojām daudziem ir mīkli. Tieši tāpat, ja mēs runājam par riskiem. Ja mēs runājam par riskiem, mums būtu jābūt pilnībā pārskatāmam un gatavam rīcības plānam kādā veidā, tiek metodoloģiski izvērtētas visas blaknes, kas rodās no šīs vakcīnas. Tas, ko mēs redzam, tas, ko mēs arī konstatējām runājot ar ārstiem, ir, ka šādas metodoloģijas nav, un patiesībā mēs peldam galīgi tumšos ūdeņos. Ja mēs runājam par cilvēku tiesībām, tad šeit, protams, tiek ļoti plaši pielietots 116. pāns, kas ierobežo noteiktu kopumu ar cilvēku tiesībām, kuras diemžēl, godātie kolēģi, godātie likumprojekta autori, nav cilvēka tiesības uz dzīvību un cilvēka tiesības uz veselību. Jo šajā gadījumā mēs runājam par vakcīnām, kurām ir piešķirta pagaidu atļauja, un mēs runājam par vakcīnām, kuras saņemot katrs pacients paraksta informētu piekrišanu un atteikšanos no jebkādām pretenzijām sliktos gadījumos. Pamēģiniet saņemt šo vakcīnu, neparakstot šo papīru, jūs šo vakcīnu nevarēsiet saņemt. Kāpēc mums ir šobrīd tik ļoti svarīgi, jums kāpēc ir tik ļoti svarīgi saņemt šo papīru, nevis glābt dzīvības, tā kā jūs to sakāt? Visbeidzot, ja mēs runājam par uzticēšanos zinātnei, tad zinātne neuzticās pati sev zinātnei, joprojām pēta gan riskus, gan analizē visas iespējamās blaknes. Zinātne vienmēr attīstās, tā nestāv uz vietas. Uzticēšanās zinātnē ir meli. Uzticēties vajag sev, bet zinātni vajag pētīt. Es aicinu neatbalstīt šo likumprojektu. Paldies, kolēģi. Ja mēs tiešām atlaidīsim no darba skolotāju, kurš atsakās vakcinēties, tad viņš noteikti versīsies visās iespējamās tiesās, līdz satversmes tiesai, līdz Eiropas tiesa atsauksies uz Nīrnbergas kodeksa 10 punktiem. Un pirmais punkts, ka obligāta piekrišana ir vajadzīga visām zālēm un vakcīnām, kuras atrodas kliniskā pētījumā stadijā. Un variet šodien arī izlasīt internetā, ka Pfizer tikko paziņoja, ka viņi klinisku izpēti beigs tikai septembrī. Pārējo vakcīnu izstrādāt arī vispār nav paziņojušajā. Kad viņi beigs šo izpēti. Tad joprojām šīs vakcīnas atrodas kliniskās izpētes stadijā, un nekādā gadījumā viņas nevar bez pašu piekrišanas, ja ar kaut kādām spiešanas metodiem uzspiest. Jā. Tā kā atbalstu vakcināciju brīvprātīgā veidā, atbalstu visādas stimulus, atbalstu, teiksim, militāro dienestu, kazarmas, sociālās iestādes, bet esmu kategoriski pret izglītības iestādēm. Un tāpēc es, diemžēl, nevaru atbalstīt. Paldies. Nacionālās apvienības frakcija visticamāk nodošos likumus izskatīšanai komisijām, kur ir paredz daudz plašāku jautājumu loku risināt ne tikai attiecībā uz pedagogiem. Arī nebija skaidrība, vai tomēr pie situācijas, ja būs potējies tikai pedagogs, bet, piemēram, klasē, izplatīsies Covid vīrus, nu tad visticamāk tāpatās būs nāksies konkrētai skolai pāriet uz attālinātajām mācībām. Un šis klātienes mācību process pazudīs tāpat pie situācijas, ja šī infekcija tiks plaši izplatīta ģimenēs. Un tas klātienes process var apstāties neskatoties uz skolotāju vakcināciju. Tāpēc mēs arī esam uzsvēruši, ka ļoti būtiski būtu viss sabiedrības vakcinācija. Jūs tikko redzējāt arī sižetu
cienījamie skatītāji, kurā uzstājās Jūlija Stepaņenko, Aleksandrs Kirsteins, Jānis Dombrava, Edgars Tavars un Ramona Petroviča. Jūs varat paanalizēt, ko viņi teica, kā teica, varat piekrist, varat nepiekrist, taču es domāju, ka dziļa taisnība šiem cilvēkiem ir. Taču par Jāni Dombrava īpaši gribu pievērst uzmanību. Jānis Dombrava televīzijā izteicās diezgan apējot visus tūrus, tā teikt. Tāpēc uzdevām viņam tiešu jautājumu Facebook platformā, un Jānis Dombrava atbildēja šādi. Likuma projektā ir ietvertas daudzas lietas, arī atbalstāmas lietas, attiecībā uz izglītības darbiniekiem un citām niansēm saistībā ar obligāto vakcināciju. Tālāk seko, iesniegsim priekšlikumus un mainīsim likumprojekta tekstu pirms pieņemšanas Saeimā. Piedodiet, jūs to varējāt jau darīt šajā nultajā balsojumā, nultajā, kas bija pirmais, kas bija tāds tā kā izmēģinājuma platforma, kurā jūs nospriedāt un spriedāt, kurā izteica Jūlija Stepaņenko un pārējie deputāti pret un iemeslus. Tieši tāpat, kā tikko teica Līga Leitāna, aptuveni arī viņi teica, ka nav pārbaudīts piedurīt, kā var nebūt pārbaudīta informācija 2 gadu garumā. Bet nu šīs te iesniegsim priekšlikumus, mainīsim likumprojekta tekstu pirms pieņemšanas Saeimā, nu piedodiet, jūs bērnu dārzā esat, Nacionālā apvienība, jūs jau cik gadus esat pie varas. Lūdzu, kungi, izsakaties arī jūs, lūdzu. Iepriekš man liekas Līga par biznesu, ka runāja par tiem, kad būs jāmaksā obligāti tās iemaksas 170, cik tur neskatoties uz cik tur strādā vai kā. Pats tas neloģiskums ir, kad valsts prezidents uzklausa, ka ir pretenzijas, ka tas var radīt pārēju uz ēnu ekonomiku. Es vienkārši daudzu cilvēku zinu praktiski, kas saka, nu jā, nav iespējams. Es zinu, Baltkrievijas students, kas nāca piestrādā, nu kādas stundas pastrādāja IT jomā, viņš tur saņēma pa to naudu, nu vai par viņu ar tad jāmaksā būs kaut kādas summas. Tie cilvēki pāries ēnu ekonomikā. Valsts prezidents uzklausa un tā dziļdomīgi liek priekšā, izveidosim komisiju, kas izvērtēs. Nu, ziniet, kas drusku tā kā nodarbojas ar zinātni vai loģiskumu, pa priekšu man liekas, vajag izveidot komisijas, izanalizēt un pēc tam pieņemt likumus. A nevis pieņemt likumus un pēc tam analizēt, kādi tad tie būs rezultāti, dos tas pozitīvu vai negatīvu. Tas ir tā kā pirmais. Otrais, ja runā par jautājumu, kā par to balsošanu, man ļoti patika, nu patika loģiskums arī, ko Aleksandrs Kirsteins, kad pieveda. Viņš patiešām pieveda, ka tikai rudenī būs tur informācija par ietekmi Pfizer vai kuras tur tās vakcīnas. Ok, bet pagaidiet, bet to tā jūs stāstiet arī cilvēkiem. Nu, es, piemēram, kaut vai šodien tā paskatīšos, jā, šos datus, nu, vienkārši paskatījos internetā, vienā portālā pēkšņi raksta, ka no pagājušajā nedēļā inficētajiem 10% ir bijuši vakcinētie, kuri ir saslimuši ar covidu, atveru citu, it kā arī atsaucoties uz to pašu avotu, rāda par 80 un runā par pavisam citu procentu. Tātad līdz ar to, un tur iet runa par 14%, tātad līdz ar to, nu tad cik 10 vai 14% ir tomēr atšķirība, un tātad līdz ar to, nu tie dati neiet kopā, ja analizējam mēs vispār visu informāciju, kura tiek šobrīd dota, tie dati ir, nu, vai arī tā informācija ir ļoti primitīva un raupja bez, nu tādā, bez ticamības piedevas, jāsaka tā dažreiz, kas rezultātā sabiedrība, es domāju, ka ļoti nopietni arī kaitina, bet šeit ir ļoti nopietnāki jautājumi,
ka šie visi notikumi, kas notiek pēdējā laikā, tiek pieņemti lēmumi, grauj valsts pamatus. Un tas ir krietni nopietnāk, nekā mēs te tagad runājam par to vai šādu vai tādu, ja, ka mēs patiesībā runājam, mēs šobrīd varam runāt par pasākumu kopumu un kopumiem, kuri pēdējo gadu laikā, šo pēdējo nu jau divu gadu laikā, ir bijuši ļoti izteikti vērsti uz sabiedrības individu neticību valstī, tas ir viens, un valsts tādu pamatu graušanu. Un ja nav ticības, tad tādī brīdī, tad valsts arī nu, nevar nākotnē normāli funkcionēt. Līgi. Un neaizmirsīsim kaktiņa arī to teicienu par to, ka varbūt cik mums gadi vēl ir atlikuši kā valstī pie šādas situācijas. Līgi, jūs teicāt pamatu graušana, vai jūs varētu nedaudz mūs pavēstīt, ko jūs ar šiem vārdiem saprotat? Brīdī, kad iet runa par pamatiem, pamati ir... Kā sabiedrības individs, kā uzņēmējs, parasts cilvēks strādājošais, kā viņš attiecās pret valsti? Ja viņš netic valsts varai, ko liecina šīs aptaujas, ja veidojas kopumi, ka viņš faktiski neredz jēgu, kāpēc maksāt varbūt arī nodokļus tādējādi iesaistās ēnu ekonomikā, tas ir ļoti nopietnas valsts apdraudējums kopumā. Un mēs vienmēr esam pieraduši runāt, ka mums ir runa par armiju, jā, tad tur tā vai savādāk, jā, tā aizstāvēs. Pirmais un galvenais nosacījums valsts pastāvēšanai ir tās sabiedrības individi, kuri visās savās rīcībās gan veidojot biznesa kontaktus vai domājot, kurā valstī veidot uzņēmumu un tam līdzīgi izvēlās nu, konkrēto valsti. Un ja uzņēmējs sāk domāt par to, ka viņš veidos savu uzņēmumu nevis vairs Latvijā, bet kādā kaimiņu valstī, tad tas jau ir, kā saka, viens ļoti nopietns signāls. Un tīri no ekonomiskā viedokļa, nu, cilvēkam, ja paprasa maksāt nodokli par to, ko viņš pat guvis nav ienākumus, tad patiesībā, nu, neba jau viņš ar, kā saka, labu prātu pēc tam reaģēs. Pa valsts pamatiem, es pateikšu to pašu, man liekas, no manā viedokļa to būtību. Demokrātie vienmēr saka četras neatkarīgas varas. Likumdošana, izpild, tiesu un plašsaziņas līdzekļi. Kur mums ir, sacīsim, pirmās kaut vai divā likumdošana un izpildvara? Nu, tas ir kopā. Vai tā kāds tā var nosaukt dažādi? Vai tā ir kādu tur sanāk kopā katru pirmdienu vai kā? Bet nu, visi tie kopā, viņi nav atdalītas. Un tur jau radās tā problēma. Tas ir viens no pamatiem valsts. Un tas tiek sagrauts. Raimond. Jā, labdien. Nu, es varbūt sākšu ar visiem zināmā ASV politologa Francisa Fukajamas beidzamo vienu no rakstu, kas bija pagājušajā gadā. Tieši sakarā ar pandēmiju un attiecīgiem menedžmentam. Un praktiski viņš secināja, manuprāt, ļoti tādus nozīmīgus momentus, ka ir maldīgi domāt, ka demokrātijas tiek ar šo te krīzi vai problēmu labāk nekā autoritārie režīmi. Tā nebūtu nav. Un ir piemēri gan desē, kur ir labi piemēri, kā attiecīgi šī krīze tiek risināta, un arī pilnīgas izgāršanās. Tieši tāpat arī otrādāk. Autoritārie režīmi daži ir parādījuši ļoti labus rezultātus, kādā veidā tiek šī krīze menedžēta. Un, protams, ir bijuši arī varbūt sliktāki rezultāti. Un šeit viņš izdala trīs atslēgas momentus, kurus domāju, ka mēs visi varam pievienoties. Vienkārši paturpinot to, ko Līga teica un Kārlis. Pirmais no šiem aspektiem ir kompetents un profesionāls valsts aparāts. Ja viņu nav, tad tas ir pirmais, teiksim, pirmā lielā problēma, kas ved uz izgāšanos. Otrs – spējīga, intelektuāli spējīga un noteikta valsts vadība, jeb līderi. Ja viņu nav, tad tas ir vēl viens aspekts, kur jūs izgāzīsieties. Un trešais, kas tika arī minēts, tas ir sociālā saite, attiecīgi sabiedrības uzticības līmenis šim te valsts aparātam un valsts pārvaldes, teiksim, līderiem.
Un ja šeit nav šo trīs momentu, man diemžēl jākonstatē, ka Latvijā nav neviena no šiem trim. Un līdz ar to, nu, es domāju, ka šeit arī šis bēdīgais rezultāts. Tātad nav ne līderu, nav kompetenta aparāta un par uzticamību vai uzticību. Jā, nu, mēs zinām šos dramatiskos skaitļus, cik cilvēki uzticās valdībai, cik cilvēki uzticās Saimai un kāds vispār ir, teiksim, partiju reitings. Nu, man jāsaka tomēr, Kārli, ka nu, šis neradās vienā dienā. Vienkārši šobrīd pēdējā gada laikā nosacīt, nu tas viss tika izvilkts virspusē. Ja miera laikos nosacīt, to visu varēja kaut kā nosekt, piesekt vai noslēpt, tad šobrīd viss ir uz virsmas, noslēpties viņam nav kur, rezultāti ir ļoti vāji. Nu un principā šobrīd izskatās, ka nu, vismaz manā skatījumā esošā valdība un tie cilvēki, kas tur ir, viņam nav vispār nekādu iespēja kaut ko vērst pa labu. Nu, vienkārši teica, ka sabiedrība viņiem netic. Tas ir viens. Un otrs varbūt moments ir arī tas, ka nu, sabiedrība ir nogurusi. Arī tas, ko man jācitē, ko teica Fukuyama, jūs varat mobilizēt sabiedrību, pieprasīt pašaizliedzīgu kaut kādu darbību uz kaut kādu īsu laiku. Bet jūs nevarat, teiksim, visu laiku turēt sabiedrību patstāvīgā spriedzē, patstāvīgā tādā situācijā, kura nu, attiecīgi agro jau vēlu tā situācija uzsprāt. Manuprāt, pats bīstamākais šobrīd moments ir tas, ka mums rudenī sakritīs nu, vairāki nozīmīgi tādi negatīvi momenti. Pirmkārt, visticamāk šīta vakcinācijas atver tālāk nekur neies īpaši, jo šīta pretestība būs no sabiedrības puses. Otrkārt, būtisks cenu kāpums elektrībai, gāzei un visām citām lietām, tas praktiski noārdīs cilvēku iekrājumus un cilvēku nu, tātad spēju normāli eksistēt. Trešais moments iespējams būs nu, teiksim, šis likums par to, ka daudz cilvēks mēģinās atlaist no darba, kā tas papildinās principā šī sociālā sprādziena bīstamību. Vēl vairāk kārt, nu, piedomt visi ārie faktori, kā mēs šodien redzam, jau apmēram 160 nelegālu imigrantu ir uz robežas trīdienu laikā, septembrī sāksies mācības zapad, pa ko mēs runājam, līdz ar to mums rudenies pieļauj gaida, nu, vairāk ļoti nozīmīgu faktoru, tāda, nu, faktoru saplūšana kaut kādā tādā vienā ļoti nopietnā situācijā. Un varbūt, nu, beidzamais, ja mēs skatāmies, tas notiek pagājušajā nedēļā. Tad, nu, godīgi sakot, es arī biju diezgan skeptisks, ka cilvēki atnāks uz kaut kādu piketu, uz kaut kādu, nu, teiksim, savas gribas izrādīšanu. Ja, tas, kas bija pie Saimes, pie ministra kabineta pagājušā nedēļa. Nu, tur bija vairāk tūkstoši cilvēku, bez jebkādas iepriekšējas organizācijas. Tad es šo, teiksim, cilvēku vietā, kur sēž šobrīd Saimā valdībā, ļoti nopietni aizdomātos. Pirmkārt, viņu visu uzvārdi ir fiksēti visos šajos balsojumos. Otrkārt, ja jau šie pāris 3000 ļoti īsā laikā varēja organizēties un būt uz ielām, tas nozīmē, ka ir šīta vilkme un visi tie faktori, ko es pieminēju, nu, viņi var radīt situāciju, ka būs nevis vairāk tūkstoši, bet desmitiem tūkstoši. Ja vēl būs cilvēki palikuši bez darba rudenī, nu, es neņemos spriest, kā tas viss beigsies, bet priekš koalīcijas partijām, priekš valsts prezidentu, ministru prezidentu nekā laba nav. Tāpēc, ja mēs skatāmies, tad jau 18. Datumā ir prognozēts atkal, teiksim, protesta akcijas, kuras šobrīd varētu būt daudz nopietnāks un daudz lielāks, jo cilvēki sajūtuši faktu, ka viņi var organizēties un tas skar viņus ļoti nopietni. Nu, un attiecīgi, kā arī Līga minēja, ir atlicis gads līdz nākamās saimas vēlēšanām. Un cilvēki, es domāju, ka aizmirst to, kas ir ātri pārējoši. Šobrīd mēs esam šajā situācijā jau gandrīz pusotru gadu. Un šo nu gan cilvēki neaizmirsīs. Un tāpēc domāju, ka man ir divas versijas. Viena versija, ka liela daļa saimas deputāti saprot, ka viņas nākamās vēlēšanās vienkārši izmetīs uz ielas, un tāpēc viņi vienkārši tagad dara nu, to, ko viņi var darīt, vai tas viņam ienāk prātā, zinot to, ka, nu, visticamāk, ka viņi tiks, teiksim, izmesti nākamajās vēlēšanās. Un
Otra versija ir, ka nu, liela daļa, mēs jau neskaitāms reizes runājam, ka, nu, diemžēl, saimes, lielākās daļas saimes deputāta intelektuālais potenciāls un izpratne par lietām, sākot ar veselības aizsardzību un beidzot valsts aizsardzību, jā, viss, kas ir pa vidu, nu, ir pietiekami nožēlojami. Nu, tāda varbūt ir šī kopēja aina, kas pie kaut kādiem apstākļiem rudenī nu, varētu novest pie, varbūt, iespējams arī valdības krišanas, jo, lai gan teiksim, viņiem tur īpaši nav nu, ka izvēlēties šajā koalīcijā, bet nu, es neredzu kaut kādu iespēju, ka viņi kaut ko pozitīvu varētu piedāvāt, kaut kādu pozitīvu dienas kārtību. Šobrīd ir runa par obligāto vakcināciju, un es personīgi uzskatu, ka pirmkārt tam visam jābūt un jāpaliek brīvprātīgā līmenī, otrkārt, nekādas represijas vai diskriminācija par cilvēkiem, kas nav vakcinējušies, nav pieļaujama. Jo vēlreiz pateikšu, nu, mēs visi esam pieredzējuši cilvēki, ikviena diskriminācija, viņa pirmkārt noved pie pretdarbības, tie cilvēki, kurus diskriminē, pēc jebkura principa, viņi praktiski radikalizējās, un attiecīgi tas nozīmē to, ka viņi ir gatavi daudz un dažādām akcijām, kuri viņi varbūt nebūtu bijuši gatavi vēl pirms kāda laika. To arī nozīmē radikalizācija. Un Latvijas gadījumā, kā es jau teicu, mums tomēr ir jākonstatē fakts, ka joprojām 65% nevakcinēto. Tas ir nospiedošs vairākums. Un šobrīd man diemžēl izskatās, ka šī plaisa starp 65-35 ir ļoti daudzos aspektos. Pirmais tā ir vakcinācijas situācija, otrs, ja mēs skatāmies vēlēšanu apmeklēšanu vai apmeklējamību, kas bija gan Rīgas vēlēšanās, gan tagad pašvaldību vēlēšanās, bija apmēram tas pats skaitlis, 30% pāri. Līdz ar to nu, šī sabiedrības sašķelšana ir notikusi. Juri, kāds ir jūsu viedoklis par visu dzirdēto? Labdien, ir vispasaules krīze. Un, protams, ka dažas no valdībām, valstīm tiek ar viņu labāk, dažām iet kā iet, bet tas, ka šī situācija nav laba, ja mums es piekrītu iepriekšējiem runāt. Un varbūt es nemēģināšu kritizēt valdību no tādiem vieniem, kā vadīt spējas, citas lietas, jo tas ir tiešām ilglaicīgs process. Es tiešām gribētu akcentēt uzmanību uz to, par ko mēs runājām, un varbūt tajā sagatavošanās procesā mēs arī minējām par to, cik svarīga ir masu informācija, prese, mediji šajā lietā, lai būtu spējīgi izskaidrot un paskaidrot to, kas notiek, kas jādara, kāpēc ir jādara. Un esmu tiešām pats lasot ziņas gan Latvijas masu medijus, gan Amerikas Savienoto masu medijus, ik rītu ieskatoties varbūt Reuters vēl kādās ziņās. Es sastopos tur ar analītiskiem rakstiem par to, ka veikti pētījumi, ir konstatētas tādas lietas, nepieciešams darīt to. Ieskatoties Latvijas medijos, es neredzu pilnīgi nekādu informāciju par to, kā iedarbojas vakcīna, kas notiek, kāpēc, kādi procesi notiek, kā tas ietekmē sabiedrību. Mēs redzam tikai informāciju, kur vienpusīgi saka, ir nepieciešams vakcinēt, uzspiešu šo vakcināciju, tādā veidā ietekmējot. Un, protams, ka, par ko arī Raimonds teica, ir ļoti daudz cilvēku, kuriem šī informācija nav pieejama, atbilstoši viņi šo informāciju meklē citos masu medijos, citās valstīs, un atbilstoši varbūt ne tikai to labo informāciju, bet arī negatīvo informāciju, kura sāk parādīties par vakcināciju. Tādā veidā cilvēki tiek nosteņoti vēl spēcīgāk pret tiem mēriem, ko pieņem valdība. Raimonds minēja par to, ka mums ir vakcinējušies pāri par 30%, bet neizmirsīsim vēl to lietu, ka daži bija spiesti vakcinēties no šiem vīrusiem.
6%. Tas... Daži? Jūs esat pārliecināts par dažiem vai vairākumu? Nu, labi. 6%, jā. Tas ir viens. Neizmirsīsim vēl un ieskatīsimies uz nākotni. Skatoties uz nākotni, mēs zinām, ka šī vakcīna darbojas, es nezinu, pusgadu vai 7 mēnešus. Kas būs pēc šiem 6 mēnešiem, kad būs nepieciešama atkal revakcinācija? Šis process jau ir sācies. Es runāju par to, ka darbs ar masu mēdījiem un darbs ar cilvēku, viņa informēšana, viņa noskaņošana, šis darbs ir tiešām ļoti, ļoti vājš un nepareizs. Un laba ideja, par ko mēs runājam, ka izveidot, kad veselības ministrs veidoja biroju, kura uzdevums bija veikt šo darbu, darīt šo darbu, bet rezultāts ir tāds, kāds viņš ir, ka nekāda darba netiek veikta. Tātad es tikai gribētu noslēgt ar to, ka es redzu ļoti vāju darbu attiecībā starp valdību, masu mēdījiem un sabiedrību, ka šī saite vispār gandrīz vai neeksistē, un to, ka pilnīgi piekrītu tam, ka obligātā vakcinācija nekad nenesīs pozitīvu rezultātu. Tas ir viens no zirgi. Paldies, Jure. Paldies. Piemetināt var arī aizliegtā paņēmiena gadījumu, kad viņiem piemēroja soda naudu par to, ka viņi mēģināja analizēt un skatīties šo jautājumu, tātad arī par tām antivielām. Un nu, te arī parādās, ka tie cilvēki, kuri analizē un domā, vērtē to, ko viņi redz, viņiem absolūti veidojas pretreakcija, jo, ja var vērsties pret raidījumu, kurš mēģina iedziļināties, analizēt jautājumus, nu tad tādā gadījumā mēs vairs neesam demokrātijā, un sabiedrība patiešām to tieši tādā veidā arī interpretē liela daļa, un tā pretreakcija tāpēc arī veidojas. Jo vairāk tiek spiests un jo vairāk tiek pareizais viedoklis tiek uzstiepts, jo vairāk sabiedrība pretosies. Un tas ir pilnīgi loģiski. Tas ir tādi mēs esam, tā ir cilvēka būtība. Vienalga, vai mēs esam mazi bērni vai jau esam pieauguši cilvēki, tas ir mūsu dabā ielikts. Un tā ir pret aizsarga reakcija tāda, līdz ko jo kaut ko grib uzspiest, tā momentāli mums ir pretreakcija. Un visi tie pārējie apkārtējie notikumi, kas šobrīd ir, viņi tikai pastiprina to, ka sabiedrībā, protams, nu kā saka, veidojas tādas divas, nu jāsaka, frontes. Un šobrīd mēs varam, laikam es atļaušos teikt tādus vārdus, ka dažreiz pat veidojas tādas tā kā divas frontes, un mēs dzīvojam tādās kā kara apstākļos, jo patiešām ir vieni, kuri ir agresīvi gan drīz vai pret otriem, un ar visām šīm diskriminācijām, nu tad rezultātā, protams, ka nav ko sagaidīt, ka tas viss var būt kā saka, mierīgs risinājums. Tātad, par ko ir runa? Viens piemērs, mediķu arotbiedrības vadītājs raidījumā dienas personība TV24 atsaucoties uz oficiālo ASV mediķu interneta lapu, pastāstīja par iespējamām negatīvām sekām jauniešiem līdz 25 gadiem. Viņš ieteica Latvijā mediķiem apspriež šo jautājumu un vadītāja iedeva izdruku no interneta ziņu avotu. Rezultāts ne diskusijas, bet uzbrukums viņam, kas musinot cilvēkus. Ja cilvēks pieved faktu, nu pasaka, ka tas avots ir slikts, viltus avots vai kas, nu var kaut kādi reaģēt, vai nu diskutēt. Un tādu jomu ir ļoti daudz. Un tas ir to plašsaziņas līdzekļu vai masmediju, ka viņa arī ir iesaistīta kopā ar valdību pārāk ciešā saitē, nu, kādas ir diskusijas. Un tādēļ, ja piemēram, es esmu arī daudz rakstījis un varu gatavsies uzrakstīt vai ko, bet es nevaru publicēties. Mēs varam šeit vēl kaut ko pateikt, vēl nav galīgi, ka nekur nevar izteikties. Bet tās iespējas ir ļoti sašaurinātas.
Ja tas viens piemērs, kā ar avīzi var iznīcināt banku, ja tur parādās negatīvas, tā arī plašsaziņas līdzekļi. Bet nu, pats pa sevi tās metodes nu, ir zināmas, mēs skatāmies citās valstīs, bet par nožēlo tāda varbūt izkropļotā veidā jau notiek arī Latvijā, un tas man ļoti nepatīk. Nu, mēs tā kā esam nelie mazskaitlīgais, tā teiktu, valsts, un viens otru labi pazīstam, un ka tādas tās darbības notiek, nu, cilvēki to redz. Uzticamība masu mēdījiem praktiski pēdējos 4 gados ir sagrauta, jo, kā mēs jau runājām vairākas reizes pirms tam, ja mēs ņemam ASV piemēru, tad 4 gadus pamatstraumas mediji nodarbojās praktiski katru dienu ar toreizē ASV prezidentu viņa administrācijas nomelnošu. Pēc viņu domām tam vajadzēja sagraut Donalda Trumpa elektorālo bāzi. Rezultāts gandrīz 10 miljonu vairāk cilvēku nobalsoja Donaldu Trumpu 20. gadā nekā 16. gadā. Kāds mēs varam izdarīt secinājumus? Ka atkal, nu, balstoties uz to, ka cilvēki tomēr pārsvarā gan paši domā, analizē un izdara secinājumus, viņi vienkārši nu, pēc kāda laika posma redz, ka visi šie mediji vienkārši vai nu melo vai veic kaut kādu faktu izlasi, kas atbalsta tikai viņu viedokli. Cilvēkiem šobrīd ir liela iespēja iegūt informāciju vēl daudzās vietās. Un to mēs arī redzam, ka mēs redzējām, ka visi šie galvenie ASV mēdīts ieta milzīgus zaudējumus reitingos, ka cilvēki vienkārši pārtrauc viņus skatīties. Un tas pats es pieļauju notiek arī Latvijas Republikā, gan ar ziņu portāliem, gan ar sabiedrisko televīziju un radio. Viņam vajadzētu cīnīties par savu vēlētāju interesēm, kuriem vajadzētu pārstāvēt cilvēkus. Nu, lielas cilvēku daļas acīs vairs nepārstāv ne šos cilvēkus, ne viņu intereses. Un, nu, cilvēki izvēlās, teiksim, nu, vairāk tādu autoritārāku pārvaldes režīmu, bet tas ir daļai tāpēc, to, ko jūs visi pirms tam teicāt, pirmkārt nekompetence, absolūta, ja, daudzos gadījumos, otrkārt patstāvīga nu, melošana cilvēkiem, un treškārt nu, cilvēkiem rodas iespējas, ka šie cilvēki ne viņus pārstāv, neaizstāv viņu intereses. Pateiksim, visu to kopā nu, varētu būt diezgan nepatīkama situācija, visi šie negatīvie aspekti kaut kā sakristu vienkopus gan laikā, gan telpā. Tad gan varētu būt liels problēmas. Informācija, kas nonāk masu saziņas līdzekļos tieši mūsu Latvijas sabiedriskajos mēdījos, es teiktu tā, viens ir varbūt dažreiz gribas teikt meli, ja? Bet otrs ir noteikta veida informācijas neatklāšana vai nerunāšana vispār par tām. Un tanī brīdī, kad tiek runāts par kaut ko, bet kaut kas tiek vispār ignorēts un par to netiek pat pieminēts, kaut gan Latvijā tas notiek un diskusijas ir un cilvēkiem tas ir saistošs un svarīgs jautājums, ignorance, sabiedrības ignorance, bet iztapšana, nu kā saka, pasūtītājām un rezultātā vēl pēc tam sabiedrībai ieraugot, ka šie žurnālisti visu cieņu viņiem un viens otrs tiešām ir ļoti, ļoti, kā saka, ir bijis labs žurnālists, bet brīdī, kad viņiem iedot šo ordeni, tad rezultātā tā ticība šim zūd, jo te jau ir tas vienmēr bijis tas labais piemērs, ka žurnālistam ir bijis jābūt, jāatrod sliktās lietas, ir jāatrod kļūdas, ir jāparāda sabiedrībai, viņiem ir jārok, nevis jākalpo tikai jāglauda pa spalvai. Jo valstiskā attīstība nevar notikt tad, kad visi mēs tikai teiksim un slavināsim un aplaudēsim, visi vienbalsīgi pieņemam lēmumus. Nē, attīstība notiek tieši tanī brīdī, kad ir strīdi, kad ir diskusijas, kad ir, kā saka, pretspēki. Tanī brīdī arī veidojas tas spēks, lai ietu tālāk un attīstītos. Bet tanī brīdī, ja kāds pasaka, un lai cik lielas muļķības viņš pateiktu, visi ceļās kājās kā Ziemeļkorejā un plaudē, tad tanī brīdī uz priekšu nevar attīstīties. Un diemžēl šobrīd tiešām jā, arī man paziņu lokā es esmu novērojusi un arī pati pie sevis esmu novērojusi, ka mani absolūti neapmierina tas, kāda šobrīd ir Latvijas sabiedriskais mēdījs.
Un tā rezultātā es pat dienām neieslēdzu televizoru vairs iekšā un lasu vairs tikai nu, jau šos te portālus, ja, jau atlasīt informāciju, meklēju, kur, kas un kā. Un redziet, nu, piemēram, šobrīd es arī minēšu vienu tādu momentu par Kera kunga te izteicienu ja, šajā raidījumā. Tad viņš atsaucoties uz medicīnas žurnālu teica par šo problemātiku ar miokardītu un perikardītu problēmu, tad oficiālie dati pēc Amerikas oficiālās datu bāzes, kuri ir informācija par blaknēm uz 30. jūliju, un šāda oficiālā saite tā tad ir, kurā mēs publisko oficiālo informāciju varam iegūt, tad tur parādās uz 30. jūliju 2021. gadu, 3728 perikardīta un miokardīta gadījumi. Tātad, Kera kungs, es domāju, ka tiešām būdams profesionālis savā jomā nevar ignorēt nu, šo problemātiku. Un tajā pašā datu bāzē tātad parādās arī informācija par lai cik drūmi nebūtu par 12366 nāves gadījumiem. Sabiedrībā cilvēki šo informāciju prot atrast. Nu, es šajā gadījumā minēju vairs datu bāzi, bet tāda pati datu bāze ir arī Eiropas zāļu aģentūrā, un tur šo te ziņojumu daudzums ir mērām 100 tūkstošu, un nu, tie dalījumi tur ir arī ļoti, ļoti. Un te ir tas moments, ka mēs neredzam diskusiju, mēs neredzam nopietnus žurnālistikas jautājumus, dziļus jautājumus, viņi ir ļoti virspusēji, ļoti primitīvi, un mēs uzskatām acīm redzot, ka sabiedrības indivīdi ir, nu, varbūt vājzinoši, bet nevajadzētu nenovērtēt, un tā informācija vispār kopumā un diskusijām būtu jābūt dziļākām un nopietnākām. Diskusiju Latvijā šobrīd nopietnu nu, kanālu raidījumu, kuros mēs varam nopietni dzirdēt par visdažādākajiem jautājumiem. Tiešām diskusijas mēs tādus diemžēl neatrodam. Es neatrodu gandrīz vai nu, Latvijas sabiedriskajā mēdījā ir ļoti slikti arī par ekonomiskajiem jautājumiem šādas diskusijas. Nu diemžēl. Ir jāsaprot, ka sabiedrība redzot to, ka padala ordeņus un pēc tam šī informācija ir ļoti, ļoti vienveidīga un ļoti vāja, salīdzinoši ar pasaulē esošo, nu, pēc tam viņi izdara savus secinājumus un tas rezultāts ir tāds, kāds viņš ir. Es noteikti piekritīšu Raimonda doklim par to, ka šis rudens noteikti būs ļoti, ļoti koncentrēts un vēl, kā saka, un vēl pēdējais, kā saka, piliens būs 20. 21. Decembris, kad uzņēmējiem vēl paziņos, ka viņiem papildus jāsamaksā vēl sociālās iemaksas vēl papildus. Ja? Nu tā, ka rezultātā, kā saka, es vēl pieliku vai nu punktu vai komatu, nu grūti pateikt, ja? Bet nu, katrā gadījumā tai, tam rudens brīnumam, kā saka, vēl vienu punktiņu. Ja? Tā ka rudens visticamāk tiešām visos formātos mums būs jautrs, bet, lūk, šeit ir viens nākamais jautājums. Tātad rīcība ir tāda, it kā mēs varam iztikt bez mediķiem, vienas daļas mēs varam iztikt bez noteiktas daļas skolotāju un vēl citu profesiju pārstāvju. Tātad mēs bez viņiem varam iztikt. Bet mums veselības sistēmā jau šobrīd katastrofāli trūkst mediķu. Mums skolotāju tāpatās trūkst, mums sociālās aprūpes darbinieku arī trūkst. Un šajos vēl šādi rīkoties, tīri pat no tādas vadīšanas, nu, no procesa vadīšanas viedokļa, tas ir unikāls gadījums. Ja? Tātad vienalga mums nav, bet nu, mums tajā pat laikā jūs mums neesat vajadzīgi. Tas vēl vairāk izraisa izbrīnu, un tātad, nu, kā saka, šajās, es teikšu tā, sazvērestības teoriju piekritējiem ir iespēja izpausties. Tā ka mēs, diemžēl, šīs sazvērestības teorijas bieži vien, kā saka, radam visus apstākļus, lai viņas
piepildītos. Runājot par sazvērestības teorijām, Līga, es gribu tev vienu niansītu vēl pielikt, ko jūs iepriekš teicāt. Saruna ir par satversmi, kura esot pazudusi. Tāpēc satversmes meklētāji uzskata, ka Latvija pieder bankai, jo Latvijas valsts ir SIA. Kaspars Lasis un citi aktīvisti uzskata, ka tāpēc Latvijas Saimā balso pret tautas interesēm, jo valsts pieder valodas fondam un Eiropai. Sarunā piedalījās arī Aldis Gobzems. Tāpēc, ka tie cilvēki, kas meklē satversmes orģināli, viņi nezin, ko viņi grib. Kaut kā 90%, vairāk kā 90% ir valstī pieņemto likumu lēmumu, ir pašas birokrātijas izdomāti, viņi paši sev atražo. Parlaments nav vieta, kur kaut ko lemj. Cilvēki domā, ka Saimā ir vieta, kur kaut ko... Saimā nekas netiek izlemts. Pirmkārt, no kopš 18. Gada es esmu redzējis divus laikam, nu dažus balsojumus, kur tiešām nav zināms, kāds būs tas rezultāts. Visur ir zināms, kā būs, viss, kas būs, ja viss balsojumi ir zināms jau iepriek. Un no lielākā no tā daļām ir vienkārši pārastiprināt kaut kādus sūdus, sapārīt. Ja? Pilnīgi bezjēdzīgs lietas, bez kurām varētu iztikt. Tas ir tas saimnes darbs. Tur var nebūt cilvēki, tur var nolikt tos... Tur reāli var nolikt, ka mūsdienās Japānā ir tie roboti, kas kaut ko nospiežu visu attālinātas, spaidīt, nu, tas, nezinu, piecgadīgs bērns, var viņam teikt, kā sarkano vai zaļo, viņš krāsašas. Viņš teica tā, ka valsts likumus nosaka nevis Saimā, bet citur. Kur citur? Kas tie par ietekmīgiem cilvēkiem, kas pārvalda mūsu valsti? Sakiet lūdzu, Kārli, jūs bijāt deputāts. Jūs arī kaut ko tādu esat ievērojis, par ko runā Gobzema kungs. Un kā interesēs tad tādā gadījumā Saima strādā? Jā, jo saprotams, kad mēs aizņemušies, esam naudu un aizņemamies arī no starptautiska valūtu tā fonda un tam līdzīgi. Saprotams, ka mēs esam atkarīgi, un ne tikai mēs, daudzas valstis. Un saprotams, ka tas valūtā fonds, viņš atseko katrā valstī, kas notiek. Daļai ietekmē. Viņš neļauk tā rīkoties kaut kas, kas galīgi nesakarīgi, ka viņi pēc tam nesaņems atpakaļ naudu. Tā ietekme ir liela, jā, tas tā notiek. Ja runā tagad, kas beidzam, viens no beidzamiem, kas bija šogad, teiksim, kas bija ar Ventspili saistīts caur Amerikā savienotām valstīm un tam līdzīgi, tā ietekme un kad tur uzliek savus ierobežojumus, tā ir vēl viena valsts, kas saprotams, ka mēs esam stipri atkarīgi no daudzās lietās. Un saprotams, ka ietekmē. Nu, ietekmē. Bet, ja runā pa valūtas fondu, nu, tas ir visas valstis praktiski. Nu, lielākā daļa pasaules valstu, kas aizņēmumus taisa, viņas ir atkarīgas. Tās valstis, kur ir sava valūta, nu, saprotams, mazāk ir. Viņas var tur drukāt un tam līdzīgi mēs, mums tā nav, mēs drukājam, bet tas ir Eiropas Savienības valūta tā kopēja, un ne mēs paši tur pieņemam lēmumus. Principā tieši par šo jautājumu es teikšu tā, ka nosacīti tāda ekonomiskā brīvība mums ir ļoti ierobežota, jo mēs esam Eiropas Savienībā, kā rezultātā mums ir direktīvas un regulas, kuras mums nosaka un diktē ļoti daudzas mūsu dzīves sfēras. Tālāk mēs aizņemamies starptautiskajos tirgos finanšu līdzekļus. Mēs esam OECD valstu grupā, kā rezultātā arī šī dalība mums uzliek par pienākumu noteiktas rīcības un noteiktas darbības. Tas, ka ļoti daudzas lietas, ko mēs pieņemam vai nu, ieviešam valstī, nāk nevis no mūsu izgudrotā, kaut gan dažreiz arī mūsu, varbūt arī pat pārspīlēti, nu, kā saka, izpildnieciskās rīcības, arī dažreiz arī tā, bet ļoti daudzas tiešām reālās mūsu dzīves tādas
darbības ir tiešām saistītas ar to, ka mēs esam dalībvalsts, mēs esam kaut kur kādā organizācijā, mēs esam ratificējuši tādu un savādāku konvenciju, jā, tā ka līdz ar to ļoti daudz, daudz tiešām lietas mums tādas notiek, bet tajā pat laikā dažreiz tas līdz kuriozam aiziet, nu, un es domāju, ka šo ziemu mēs atcerēsimies ar kurioziem lēmumu pieņemšanas procesiem, kad mums bija otrdien notika ministru kabineta sēde, kurā lems trešdien, trešdien lems par to, ka lems ceturtdien, un ceturtdien lems, ka ir lems piektdien. Nu, un šāda kārtība, nu, es, protams, drusciņ pārspīlētā veidā varbūt to pateicu, jā, bet šāda kārtība izskatās no malas tā, ka gaida, jā, ka kāds kaut ko pateiks. Jā, vai tā, jā, ir, vai tā nav, nu, kā saka, vai nu tās grupas un darba grupas ir tik daudz saveidotas, ka viņas jau vairs viena ar otru vairs nevar visu saskaņot, varbūt arī tas tā ir. Bet katrā gadījumā šāds vadības process, nu, rada pamatu teikt, ka laikam ar kādu ir jāsaskaņo, jā? Tad, jā, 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 to, tāds rodas iespējas. Nu, bet mēs jau neko arī nevaram savādāk gaidīt, ja mūsu, kā saka, vadonis patiesībā pats nevada darba grupas, bet darba grupas vada tad tur ierēģi un tad, nu, sagaida no tiem ierēģiem, lai, nu, viņi gatavi jau atnes, kā saka, mapīti ar gatavu jau izdomātu, ko tikai vajag nobalsot un pieņemt. Nu, tad, protams, ka šādi te momenti arī būs. Un tad te ir tas jautājums, ir, kā ir šis te vadīšanas process, vai tas līders, kas vada, nu, vai viņš rosina sajūtu, arī sajūtu līmenī, jā, ka kaut kas tiek tiešām pašu lemts, vai arī gaida tikai no kaut kurienes, nu, kaut ko. Ja? Tā ka te ir viens, ir, tas ir objektīvais, kā ir, un otrs ir tas, kā šķiet, jeb kā tas izskatās no malas. Nu, ekonomiskajos jautājumos, kas ir saistīti tātad ar, piemēram, ar tiem pašiem nodokļu jautājumiem, nu, ļoti izteikti varēja redzēt to, ka netika ņemti vērā uzņēmēju komentāri, viedokļi, arī pat tās diskusijas, kuras bija sajūta tāda, nu runājiet, bet mēs jums lemsim tieši tāpatās. Un šādas, šādi te notiek. Ka viss ir izlemts, kā Gobzems teica. Jā, rada tādu sajūtu, bet, nu, protams, ka ir lietas, kuras, nu tā tas nav, jā, bet ir lietas, protams, jā, es varbūt skatās uz kaut kurien, uz kaut kādiem momentiem. Nu, diemžēl šīs pērles no mūsu dažādiem vadoņiem ir bijušas, nu, tik sulīgas, nu, ka to laikam, man liekas, ka mēs vēl ilgi, kā saka, atcerēsimies. Nu, man vienīgi ir jāsaka, nu, diemžēl šie padomnieki nav spējuši, nu, laikam, vai arī, nu, nezinu, kādu citu iemeslu dēļ nav spējuši šos nu, it kā līderus, nu, drusciņ, kā saka, ar viņiem pastrādāt, un vai nu viņi nepadodās, vai nu padomnieki ir vāji, bet, nu, katrā gadījumā tas rezultāts ir tāds. Bet jums nešķiet tā jocīgi skan, ka padomnieki kaut ko iesaka, nu, nevis paši deputāti. Šiem līderiem ir tiešām liels daudzums padomnieku, un tie nav ne viens, ne divi, bet ir tiešām diezgan paliels daudzums. Tāpēc, acīm redzot, nu, tomēr viņu loma ir pietiekami nopietna. Un, tad ko mēs ievēlam? Padomniekus vai deputātus? Maklakova kungs, jūs bijāt NBS bijušais, esat komandieris. Sakiet, lūdzu, kad jums ir bijusi saskare ar Saeimu, ar politiķiem saistībā ar NBS struktūras, kaut kāda reorganizācijas procesiem vai kaut ko tam līdzīgi. Kāds jums ir radies iespējas vai deputāti ir, nu, par to, ko Gobzems teica, ka nav lemt spējīgi vai, piemēram, saskarsmē ar deputātiem. Jūs sakat, lūk, tāda ir problēma. Deputāts saka, jā, labi, risināsim. Nu, tad tiešām risina, nerisina. Kāds bijis jūsu iespējas? Jā, paldies, Marlēna.
Līga jau minēja par tām startautiskām saistībām. Es varbūt minēšu arī par lobby. Tā piemēram, stājoties pirms NATO, mēs arī lobējām savu valsti, nu, teiksim tā, starp mūsu partneriem un gājām uz senātiem, parlamentiem, runājām ar deputātiem, mēģinājām pārliecināt. Jautājums ir, cik tas ir, kā saka, caurspīdīgs, atklāts, pārliecinošs un godīgs. Tas ir tas jautājums, varbūt, par ko es gribētu runāt. Otra lieta, jā, kas attiecas uz tiem padomniekiem, es varbūt gribētu paturpināt šo tematu. Man tā liekas, gan Kārlis, gan es esam sastapušies ar ļoti, ļoti daudziem padomniekiem mūsu dienestā, kad es negribu teikt nekompetenti, bet es gribētu teikt padomnieki, kuri bija sabraukuši no gandrīz vai visām valstīm, kādi 4-5 bija ministram padomnieki, viens saka, vajag, es tā rūpīgi, jā, vajag soļot ar kreiso kāju, trešais, ka vispār rokas nevajag vicināt, un tieties, ka galvu ir jāgriež. Nu, tad, nu, apmēram tā tas izskatījās no joku puses. Tiešām, es arī piekrītu, ka to padomnieku ir bijis daudz, es nemēģināšu tagad teikt, un nezinu, cik to padomnieku ir dotajā brīdī ministriem, bet lasot no preses, viņi joprojām eksistē, viņi pastāv, un nevienmēr tie padomi ir lietderīgi, pareizi un labi, bet šī lieta eksistē. Savulaik, mācoties Amerikas Savienotās valstīs, teiksim, diskusijās bija tāds jautājums par to, ka politiķi var pieņemt vienmēr dīvainus un nepareizus lēmumus. Kaut vai mūsu padoms, kā komandiera padoms, liekas loģisks, pareizs, mērķtiecīgs un sasniegtu pareizo mērķi un sasniegtu diezgan ātrākajā laikā. Bet ar politikiem ir tā, ka viņu lēmumi ir nav pārredzami, kuri balstās uz koalīcijas vienošanām, uz kaut kādām lobijiem, pārējām lietām, padomnieku ieteikumiem un tā tālāk un tā tālāk. Un ja runā un atbildē uz jautājumu, tad lielākā problēma komandierim ir spēja pieņemt, akceptēt politiskos lēmumus, jo mēs esam demokrātiska valsts un mūsu valstī armiju vada un vadlīnijas nosaka tomēr politiķi. Un komandieris ir tas, kas pilda šos lēmumus. Tā tas, bet šajā gadījumā es teiktu, ka padomi ir bijuši ļoti nelogiski un ļoti nepareizi. Un es viennozīmīgi varu pateikt, ka Kārlis ir arī to sastarpies, un es domāju, ka visi komandieri, kuri ir bijuši, var tikai apliecināt, ka tā tas bija, tā tas ir, bet diemžēl demokrātija nosaka to, ka armija vada politiķi, vai tā vadošā loma ir politiķiem. Bet, un tad es šeit piemetināšu, tad vienmēr ir tad šeit tas atvērtais jautājums ir, vai tas cilvēks, kas ir šis politiķis, vai viņam pat ir interese par attiecīgu jautājumu, vai viņš cenšas izlasīt kaut ko un iedziļināties jautājumos. Un nu, vērojot no malas un skatoties uz lēmumiem, kā tiek viņi pieņemti, par ļoti daudziem lēmumiem varētu teikt, ka ir sajūta, nu, balsojuma rezultātā ir jāizdara secinājums, ka šie cilvēki ir balsojuši vainu par lietām, kuras absolūti viņi nesaprot, vainu tā ir absolūta nu, neinteresētība tiešām lemt jautājumus pēc loģikas, pēc saprāta, pēc labākās sirdsapziņas. Tas ir tikai kā kāds teica, nu, tad balsosim par vai pret. Jā, nu, ja tas tā notiek, tad tādā gadījumā, tad tie nav deputāti, bet tie ir tikai balsošanas mašīnas. Tikai.
Gobzenuma kungs, starp citu, par tām mašīnām arī teica, nu, ka Japānā tagad viss ir automatizēts, nu, tad Saima arī mierīgi var nolikt sarkanu pogu un zaļu pogu automātiski. Nu, tajā autor, nu, un to saka deputāts, kurš to ir pieredzējis, diemžēl, jā, žēl to dzirdēt. Labi, ar humoru, melno humoru mēs noslēgsim.